Jau pēc pašvaldības vēlēšanām Rīgas mērs Nils Ušakovs un Rīgas vicemērs Ainārs Šlesers viens otram izrādīja stipru pieķeršanos un simpātijas. Arī par sevi abi kungi mācēja radīt labu iespaidu. Bija galanti, nosvērti un nevairījās atbildēt pat uz nepatīkamiem jautājumiem, ko uzdeva žurnālisti. Mēs redzēsim, vai apmaksāsim un skatīsimies, vai ir daudz turistu uz pilstas ielu vai nav. Laikā, kad turisms iet uz leju, mēs vēlamies reklamēt Rīgu kā pievilcīgu vietu turistiem. Taču tā, kā izrādījās, ir tikai viena medaļas puse. Ceturtdienas domes ārkārtas sēdē abi politiķi uz brīdi pazaudēja modrību. Tiešraides translācijas ierakstos vairāk kārt dzirdams domes vadības ikdienišķais sarunas stils. Starp atbildīgajiem balsojumiem Šlesers ar Ušakovu pārunā arī ēdināšanas jautājumus. Kā nekā šajās dienās Rīgā uzturējās Krievijas valdības delegācija. Balsosim. Kas tur uzskatās vispār tev uz galda? Salāti, visus, gaļa, viskas. Nē, tur normāli, turas. Tur nav nemaz tik karsti. 49 pār 3 saturas ir atbalstīts. Vai ir jāziņo par lēmumu projektu 802? Pēc dažām minūtēm tandēms sajūtās vēl brīvāk. Rīgas mērs nekautrējās parādīt savu attieksmi pret kādu no ziņotājām. Ir atbalstīts 948. Turpinājumā sekoja vēl interesantāks abu kungu dialogs. Dažbrīd redzams, ka pilsētas vadība pat nesaprot pieņemto lēmumu būtību. Nezināšanu aizvieto iespaidīgs necenzēto vārdu krājums. Par budžetu. Arī ir atbalstīts kolēģi, vai ir interesi uzklausīties ziņojumu par lēmumu projektu 885. Paldies Kristovska kungam, Rubinas kundze lūdzu. Par pilnvarojumu parakstīt Eiropas pilsētmēru paktu. Domes aizkulisēs runā, ka redzētais un dzirdētais ārkārtas sēdē varētu būt viela pārdomām daudziem, jo īpaši rīdziniekiem. Turklāt bail esot iedomāties, kas notiek aiz slēgtām durvīm, kad satiekas abi zolīdie Rīgas pilsētas atslēgas turētāji. Sanita Vilpinga, Vārstankēvičs, TV3 ziņas.